Saulēts. Izstāsta šorīt nelīs. Bet mākoņiņš pie horizonta ir. Kā deķis izstiepies. Pagāja tikai pusstundu. Sola vairs nav redzam. Uznāca baigā migla. Nezinu. Man paredzētu, var teikt, pēc 3 stundām pludmalē pasaukumus. Redzēsim, kas būs līdz tam laikam. Pulkstens ir bez 10:06. Nu, baigā migla. Tas bija tāda sega pirms stundas. Tā ir tagad atnākusi. Tā sega bija šitāda mīkla bija. Sala neredzēja galīgi. Mazliet sala parādījās. Būtu, ka var redzēt. Astoņi. Vai augsts tev sāli? Es filmēju tagad, jā. Jāprāt, tehnoloģija jauna. Jūs filmējās? Jā, filmējās. Nē, jāiet, kur tā pusi. Jā, viņš jūs tādā vienkārši viņš teiks iezīmēt visu pārējiet pārnēm. Tadiem tajies neko neredz. Bet tehnoloģija vajag nofilmēt. Jā, jā, jā. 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 Jā, jā, j
te pie malas vienkārši, te ikā, te pie malas, tā, tā. Ā, šitā, ja? Jā, jā, varētu, tu vai tālāk iet, vai, vai, vai. Tad es aiziešu, ka tu sīkā, lai tu sāpes redzēt, ja? Nu, te makšķerēm cīnes, ne? Es Hendriks filmēt zināju. Tu domā visiem sietās jau pastēstījām. Visiem sietās jau pastēstījām te tā. Viņš dar darīšu. Viens jau sigurē pie kurķipu. Paredzēts iesvētīt šo. Es jums tu patiekšu pie mājā. Pagaidu, un kur tagad arī? Kur tagad? Māja bez tevi ir nekā. Visi ir. Pagaidu. Es arastu pie vietas. Ķevamies klāt. Visā, Pēter, tagad pasak vien gudro. Nu, mīļa, kā uz viesi. Ņemiet par labu, kas ir galvā. Ja kāds kaut ko gudrāk grib pateikt, lūdzu. Nu, lūdzu, kas tā runā? Ai, māti,
viņš teica, ka viņš sakrājies. Olga parasti mīl parunāt. Lūdzu, Olga. Tiesīga esmu. Tāpēc, ka es vispār 7 gadus uķī sēdē nerādījos tautās, un nu es esmu pateicīga tev un vispār visiem tiem, kas mani atpakaļ pasauca, ka es te arī kaut ko pakabinājumu pakāros. Sakarā visu to es gribēju pateikt tā. Nu, es atļaušos papļāpāt, jā? Par minūti, paķirpīcē. Astoņdesmitos gados, kad es vēl biju jau meiteni, nu, un kad tur bija visādi klubiņi Rīgā un Pārdaugavā, vienā klubiņā bija tāda veca tante, kura, kad redzēja, ka tā jaunā un višķīgi vairs neritīgi uzvedās, un tā teica, Viņa bija Latvija, bet viņa teica, ka zies vām nieiesnīkā kājā načināja bārā. Ja? Tātad jau uzvedās kārtīgi un jāatminās no vienas puses. Tulīties pa to kārtību. Mēs te vispār labā vietā ar saviem darbiem esam. Zem Dieva rokas, zies vām nieiesnīkā kājā načināja bārā. Ja? Un tātad, ko es gribēju teikt, kad es redzu, teiksim, kaut kur internetā vai kaut kur, izklaides, un izklaides vietā izstāde, teātris, simfoniskais koncerts, un tas viss ir zem šildes, izklaides. Es esmu vecmodīgi tanti, un man tas vispār rādās kaut kā bišķitiņā ļo, ja? Ka tomēr māksla ir kaut kas vairāk nekā izklaides. Un māksla ir kaut kas vairāks nekā izsaukums. Starp citu, te mēs nepaspējam izvēlēt. Un visiem dzirdamāks publicitāte parādījās. Es teikšu tā, ka tiem, kuriem vajag, tie viņam glās. Nu, sanāk. Nu, kā ir? Jā, visnībā. Nu, ir labs. Airā, to viss sanāca. Tiešām? Kā un tad nekā? Super! Šis ir slops vai īstenībā? Pa 100 000 normāli atrakcija. Pēc savā laivā. Man patīk. Mēs vispār, es kuģi neskat dzēris mužā. Man pieņemies, man pieņemies uzšauc, viņš dzēri man uzsauc. Super. Super. Stāvu autobusu. Nē, ja man tā un ir autobusu. Un tie ir Krievijas Krievi. Nevis Latvijas, nu, Krievijas Krievas. Man vienalga, es šeit esmu. Es varu runāt angliski, es varu runāt pa. Tu vari, davai parunāt angliski. Igā, mums bija, te Daugavpilī bija, jā. Man patiesi, ka mēs esam Liepājas. Man tas nav vajadzīgi. Kam viņus, te bija Sovita, kā te bija Sovita jau vārds, jā? O, no zibens beglabēs. Variants tāds, ka bija, mēs pateicām, ka mēs Liepāju, mums sāk runāt latviski. Fui, angliski sāk runāt. Angliski. Bet nejau. Mums ir bijis šoriens, ka tramvajā, mēs pateicām, ka mēs no Liepājas, un pateicām, sāk runāt angliski. Thank you.
vējiem. Pērkona citams ir. Es sēšu, redzam, kaut ko par krumos, kur tās aizbūt metinēm, tām, kas nāk. Daugs te skaidrojas kaut kādu metinu. Darā. Augšā. Emocijas. Un... Pērkona zini. Nu, ikā būt viņa, ikā zibiņot tā. Būt tu būt kā zibiņot, no filmēsim. Nezinu. Man nekā nenofilmē. Tā būs baigā laima. Tur, nu, var dzirdēt, bet, nu, redzēt nevar. Laiku būs nezipīt, nezicinīgi. Kas viņi? Jo viņi dzīvo šitajā mājā. Šie? Jā. Grūti māja galties šitajā mājā. Te ir ļoti labs bumbu batvērs, un te ir. Te vai, ja kas ātam, kas tā liekas? Jā, jā. Lauka ir... Uzies, mīži, te es stūrēju, vienkārši. To es nofilmēju tikai tagad. Roči, tā. Kas pa gāzēm? Vienkārši liekas līdzis, mēs esam pie... Viņi neko nezāl. Vēl policijas tur brauc. Mēs esam pie vecās lidos. Biļešu kasas. Nē, vienkārši visi cieņi tavai badai, visi cieņi tavai badai. Nē, nē, es kādībā. Fuck off and die. Visi nofilmēti. Visi ņemies vērā, kad visi nofilmēti.